Nākamā nedēļa būs izšķirīga daudziem kartupeļu audzētājiem Latvijā, lai varētu spriest, kāda būs raža šajā gadā. Ja sausums turpināsies, tad raža var būt daudz mazāk nekā sākotnēji cerēts. Turpina Diāna Āboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Kad dažviet temperatūra uz lielajiem kartupeļu laukiem saulē sasniedz 30 grādus, jaunie kartupeļu stādi pakļauti sausuma riskam. Uz šo brīdi situācija tojas tādā kritiskā, jo kartupeļiem, protams, vajag daudz vairāk metrumu nekā pašlaik ir. Mums ir jūnijā nolījuši tikai 6 mm, maijā bija 14, kas ir ļoti, ļoti maz. Pagaidām jaunie kartupeļu stādiņi iztiek un dzīvo no tā uzkrātā mitruma, kas ir pamata bumbulī. Taču veidojoties jaunajiem bumbuļiem, mitrums būs vajadzīgs daudz vairāk. Šitā saloniņa galā, kas tikko sāk veidoties, tā galā būs bumbuļi pēc kādu laiku. Un tad tiem bumbuļiem vajadzies augt. Un kamēr tie bumbuļi nav sākuši veidoties, nu viņš relatīvi ir tā teikt, nu tas mitrums viņam nav tik kritisks. Tā kā tie bumbuļi sākuši ir intensīvi augt, ja, un tad uznāk sausuma periods, tad ir visādas problēmas, daudz lielākas. Lauksaimnieki cer uz lietu jau tuvākās dienas, citādi būtiski var ciest jaunā raža. Mēs zinām, ka pagājušais un aizpagājušais gads bija sausi gadi, un mēs pazaudējām dēļ sausuma jūlijā gan pusi ražas. Kāda būs šī gada raža, šobrīd prognozēt vēl nevar. Tikmēr kartupeļu audzētājiem bez karstuma un sausuma nākamais izaicinājums ir arī Kolorādo vabolis. Valsts augu aizsardzības dienestā gan saka, lielos audzētājus tās šobrīd skar mazāk. Vairāk šis ir sasāpējis jautājums tieši mazdārziņu īpašniekiem. Šobrīd notiek intensīva cīņa mazdārziņos ar vabolēm. Viņas tiek mehāniski lasītas un dažā labā vietā pat diezgan daudz. Nu, tātad šī cīņa ir sākusies. Kāda būs jaunā kartupeļa prognozētā raža? To varēs noteikt jūlijā. Galda kartupeļus varēsim sagaidīt jau jūlijas sākumā, bet pārstrādes kartupeļus augustā. Diāna Āboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.